Nu, nu tā, Simoni, nu čau, nu tu jau uzgaidīji, ja? Jā, sagatavojies. Nu jā, tomēr. Lakti nelielu tādu. Tik skaisti. Valentīna, jāpasvin, piesēdi to ar. A kā tu parasti svini? Nu, ka jau no jāšaptējās, tad kādai bonbongai apēdu, padzeru šampani, iet izguļos. Paskatos televizoru. Ikpareiz ir tā kaltina, paskatos televizoru rožu vannāju. Wow! Lasu, viena? Tā. Nu, dažādi. Un tu kā svini? Jā, es viņu svinu, bet es kaut kā tos tieši šodien braucu mašīnā un iedomājos, ka taču daudz kāds nebija tās Valentīna dienas, un tad kaut kā pēkši viņa parādījās, un tad kaut kas tā pārāk komerciā, tas man tā nepārāk. It kā jāsvin. Jā, it kā jāsvin, bet kaut kā liekas, ka var taču jebkurā dienā būt mīļš pret, vai ne, pret saviem tuviem cilvēkiem, savu otru pusīti, trešo pusīti un visu ģimeni. Bet nu, ja tajā dienā visi uz tām sirsniņām iziet, nu tad uz sirsniņām. Un ja iziet uz svecēm, tad Simoniņu vajadzētu mums aizdzināt tev kaut ko noteikti. Kafija varbūt, vai ne? Kafija arī, kafija un sārkociņas. Ko tu dzirsi? Jā, es dzeršu sārkociņas, es nedzeršu. Kafiju, jā, kafiju, jo šoreiz bez cukura, jo tās šokolādes ir saldi. Paldies tev. Jā, paldies. Man nav laika, būsiem pašiem jāaizdedzina, jāskrienāk tālāk šeptēties. Labi. Nu, labi, paldies, Simonīt. Ja? Atnāks vēl kādu priecīgu meiteni. Valentīna dienu, jā? Ja? Dziesmas tu raksti no sirds. Jā. Tāpēc arī es nerakstu, tāpēc dziesmas es nerakstu, piemēram, katru mēnesi kaut ko jaunu, bet, piemēram, gadā kādas divas, trīs dziesmas, bet tādas, kuras es zinu, ka es esmu tā kā ieguldījis visu, ko es tur varēju ieguldīt, un kad man nav kauns viņas laist, cilvēkos. Bet tad, kad pirmo reizi tā, kāda tā dziesma noskana radio, kas ar tev sirdi notiek? Tu uztraucies, viņa sāk drebēt vai tu esi mierīgs? Viņa sāk patīkami drebēt. Es joprojām atceros, kā šodien pirmo reizi, kad es izdzirdēju savu dziesmu pirmo reizi par radio, un tas bija 2000. Gads. Es mācījos universitātē, mēs dzīvojām, īrējām kursa biedri dzīvokli kopā, un es jau biju aizgājis gulēt, un divas Džudītes bija virtuvē, un skanēja radio SVH, un sāka skanēt mana pirmā dziesma Something. Kas tā bija? Something. Ah, pati pirmā dziesma, jā. Un viņa skrien uz mani istabu, Laura, celies augšā, tava dziesma skan, un es tāds apenēs dragāju uz virtuvu, mēs ap to mazo Philips maģīti aplipuši, klausāmies pirmo reizi man dziesma skan. Nu, man joprojām tāds sajūts, ka es pirmā skaņojumu dzirdu, tad man liekas, ka kaut kas tāds pat ka tas nav pirmais skaņojums, mana sirds tā patīkami iedauzā. Pirms vairākiem gadiem, es nezinu, pirms cik tev bija dziesmiņa sirds. Tev jau daudz gadu, tu jau vairs neatceries, cik tu sen bija. Veci, tu 60 būs. Tev bija dziesmiņa sirds sadeg neparasti, ja? Pirmā mana dziesma latviešu valodā, ar kur es uzrunāju plašākas tautu masas. Ar šo Freeman. Dziesmu sākās tieši mana sadarbība ar Mārtiņu Freeman. Es viņam iedevu šo dziesmu sirds sadeg neparasti angļu valodā, kas jau bija albumā. Un es teicu, lai viņš pamēģina, vai viņš nevarētu pamēģināt uzrakstīt latviešu tekstu. Un viņš šo tekstu uzrakstīja. Viņš vienkārši atrada trīs skaistus vārdus, kuros ielikt visu to domu iekšā latviešu versijā. Sirds sadeg neparasti. Ja ir kaut kāda tāda dziesma, kur ir, nu, kura man īsti neko nenozīmē ideja ziņā, viņa arī neaiziet. Tāds teiciens krieviem vispār to uz jebko var attiecināt. Što baļīt, a to mi govorīt. Tagad apakšā titri. Kas, sāp, par to arī runā. Tur ir interesanti. Nu, tad, ja tev ar to sirdi ir problēmas, tad mēs varētu aiziet pie skaistām dāmām un aprunāties, kas tev tur ir. Es domāju, ka es arī ļoti interesēts to uzzināt, jo Ziemassvētkos mana mamma tēvam uzdāvināja šito te asinsspiedienu mērītāju. Twitterī es lasīju, ka jūs viss ar ģimeni. Un man bija vissliktākie rādītāji. Nu, kaut kādi paaugstināti. Tāpēc ņem krūzīti. Es un ar man jau sāk sirds daudzīties atkal jau. Nu, protams. Nu. Vecs cilvēks, ko tad tu gribi? Runā par sevi. Manas mīļās meitenes, manas meitenes. Nu, padzied, es taču nemāk dziedāt. Daktars dos, daktars dos, daktars brīvu dienu dos. Nu, labrīt, meitenes. Lauri, labrīt. Asnāte. Dakters, kas to vien dara kā pēc sirdi no rīta līdz vakaram, ja? Un ārstē. Jā. Un Inta savukārt baiga gudriem aparātiem mēģina saprast, kas tur īsti notiek. Un Lauri savukārt ārstē visus ar mūziku. Es ceru. Daļa, nevis. Daļa. Es ceru. Lauri Reinik, tas, protams, ir intīms jautājums, bet kas tu pēdējo reizi bija pie kardiologa? Es pie kardiologa neesmu bijis nekād. Nekad mūžām. Varbūt, kad es esmu bijis, tikai es neesmu zinājis, ka es esmu pie kardiologa. Vismaz es neatceros. Bet redzi, es vakardienu
pirms Valentīna dienas bija aizgājis ciemos pie Intas, un Inta man saviem štrumentiem. Kas tas bija aparāti, ar ko tu pētīji? Tā bija ehokardiogrāfija, es jau tev tā kā teicu. Nu, es tā kā neatceros. Tāds kā sonogrāfs, bet sirdī, ja? Nu, sonogrāfs, jā. Un dāmas un kungi, un man ir rezultāti. Rezultātu studijā. Es ieslēdu savā seifiņā. Man ir rezultāti, es paskatījos, neko... Neko nesapratu. Nesapratu, ja? Kurai do... tev došu bildi, tev šito, kas tad ir ar manu sirdi? Visi kārtībā. Nu, tu man teici vakar kaut kas tur ar... Vārstuļiem neesot īstiktīgi. Tur tā viena vārstulīte. Ko dar vārstulis? Varās vaļā, taisās ciet. Tā kā viņa varās vaļā, viņa nedrīkst traucēt ne tajā asins plūsmai. Viņa to arī nedara. Bet tā kā viņa varās ciet, tad viņa to tur tā kā drusciņ tā kā negrib noslēgt. Tā, kaut arī. Kas atkrīt apakaļ. Nu, tur kripatiņa. Jā. Dakter, vai es dzīvošu? Es domāju, ka jā. Tā vaina ir, kā man viņa radusies? Es nezinu, pa daudz ēdu, pa maz skrienu, vai iedzimts varbūt tas ir. Nu, tavs konkrētais gadījums tiešām laikam saistās ar to, ka tu tāds esi ienācis šajā pasaulē. Ar diviem vārstuļiem. Bet bez negatīvas nozīmes. Ja tur varoties ciet kaut kas slikts noteikti, kā viņš to viņš jau var jūs? Varoties ciet visi kārtībā. Varās ciet, bet neaizvarās tā kā līdz galam apmēram, tā kā durus pieberās, teiksim. Nu. Tu neaizveries, atsakot. Jā, es neaizveros līdz galā. Sirds laikam ir viens no tiem nedaudzajiem orgāniem, ko var dzirdēt, kurš tur kustās pa iekšu un darbojās. Kā jūs viņu nosaukt? Kas tad tas ir tajā mūsu organismā? Kāpēc viņa tā pukst? Nu kas? Motors vai kas tas ir? Varētu viņu nosaukt pa sūkni. Jo faktiski, ko viņa izdara? Viņa saraujās, līdz ar to asiņas riņķo, un viss organisms tiek nodrošināts ar šīm asinīm. Tad kurā brīdī tad viņi dzentās asins pa asins vadiem? Tad saraujās? Saraujās. Ā, izspiež ārā. Izdzen ārā. Jā, tieši tā. Un tad, kad tad atkal tur satek apakaļ, ja? Pēc tam tāds asins. Jā, bet tur ir tādas vārstulītes, kas neļauj tecēt atpakaļ. Uh-huh. Un tās ir tās, kas nodrošina, ka atpakaļ asins neatgriežas. Jā, tātad, ja kaut kur atgriežās, tad tur kaut to savos aparātos tu redzi, ja kaut kas tur to ir. Es redzu. Jā. Ar to mēs esam tikuši skaidrībā. Sirds saspiežās, asins aiziet. Tālāk viņš iet pa asins vadiem. Ja viss ir normāli, tad viņš aiztek līdz pirkstu galiem un tā pa vēnām lēnām tek atpakaļ. Mm-hmm. Ja? Tā ir. Galvenais tā ideja ir tāda, ka caur asinīm notiek skābekļu un barības vielu transports, tāpēc tas... Asins ir vajadzīgs piegādāt tad orgāniem visiem. Ja ir kāda problēma asinsvadā, tad tā sirdī arī grūtāk tam punktam. Jā, protams, asinsvada tās tādas caurulītes ir. Tas ir tāda transporta sistēma. Sūknes sirds ir tas centrālais orgāns, centrālais asins, sirds un asinsrites orgāns, un asinsvadiņi ir tās periferās tās daļas. Tāds izskatās asinsvads, kuram ir vairāki sieniņu slāņi. Viņš ir mazliet lielāks nekā šis var ziloniem būt tāds. Jā, nu tāds potīšu asinsvads ziloniem. Tas ir normāls asinsvads, kurā iekšējais slānis nav bojāts. Viņš nav iekaisis. Nav. Mm-hmm. Labi. Un šis te nākošais griezums ir tāds, ka šitam te tāds dzeltens veidojās slānīts. Un tas ir tas, ko mēs saucam par iekaisumu. Tā ir iekaisuma pirmā stadija. Tas dzeltenais ir dēļ tā, ka cilvēks nepareizi ēd. Daudz ēd dzīvnieku valsts taukus, traknos pienu produktus, traknās gaļas, cūgaļas, maz ēd zivis, maz kustās. Līdz ar to varbūt, ka viņam ir vēderiņš. Un vēl viņš smēķē. Tas ir tas, kas šeit rodās. Raidījuma vadītājs sāk uztraukties. Šī ir tā stadija, kad faktiski vēl tā kā cilvēks var neko nejust subjektīvi. Viņam varbūt vēl nav sūdzības. Nākošā stadija, kad tas process tojās, jau tā kā lielāks jau progress. Mm-hmm. Progress. Šeit jau varbūt, kad cilvēks sāk just sūdzības. Nu, šodien ir jau ir miris. Traģēdija. Šeit ir traģēdija, un tas īstenībā tas sarkanais, tas nav nekāds joks, bet tas ir trumps. Ā, un tad jau ir. Un tad dakteris to sauc par infarktu, ja tas notiek sirdī. Tas ir infarkts. Un tad, nu jā, tad ir ļoti slikti, bet mēs dzīvojam tā, lai tas nenotiktu.
Es domāju, ka tad, kad es skatījos uz šiem visiem, es domāju, pirmais ka nav. Pirmais noteikti man nebūs. Es domāju, ka man ir otrais. Lai gan daktere pieminēja tos dzīvnieku, tos es nelietoju. nu, es, piemēram, cūku nēdu, es ēdu tikai vistu un zivis. Un, tad tev es... paukšu ir. Nu, zin kā, it kā es esmu neveselīgi, man tas viss tas dzīvesveids tāds dažbrīd var likties neveselīgs. Vēl iet gulēt, ne tādi ceļās, kad varbūt citi pārējie. Bet, nu, zinot, ka, piemēram, es varbūt smēķēju, un es mēģinu to kompensēt ar normālu uzturu, ar sporta nodarbībām, vismaz, lai to savu sirdi kaut kā, nu, piemēram, vienmēr sporta zālē arī paskriešu, lai patrenētu tos. Tātad iešana un tāda paskriešana sirdī ir ļoti, labi, ja? Ļoti labi, jā. Jo ātrāk, jo labāk. Vai es tad domāju, ka pīpēšana neko? Mani interesē, cik kaitīga ir smēķēšana. Bet pīpēšana savukārt smēķēšana ir viens no tiem trakākajiem. No tiem trakākajiem. Man liekas, ka Kāpēc? Smēķēšana vienīgā, gandrīz varbūt vienīgā lietas pasaules, kurai nav nekādas labas lietas. Absolūti nav nekāda dualisma, jo parasti lietas ir tādas, ka viņām ir gan tā labā puse, gan tā sliktā. Tad smēķēšanai ir tikai sliktā. Nu ko, Laura Reinika, ģerbies nost. Izmērīsim, kas ar tevi notiek. Bet es gribēju zināt, vai piemēram... Arī atkal no savas pieredzes, ja man ir nu, darbs naktī bieži vien, un man jānoturās ir augstā. Tev ir augsts asins. Un es ņemu un dzeru enerģijas dzērienus visādus. Nu, enerģijas dzērieni vēl vairāk kausē tavējo veģetīvo nervu sistēmu, kur tiek kausēta jau arī nakts darbā. Tad strādāt naktī nav pārāk labi. Jā, nu, katram savu uts, kas liedzās tam divs. labi. Nu, tad par to asinsspiedienu, Laurīt, šeit dur, ja? Šeit dur. Jā, es domāju, ka mēs te pat mērīsim. Es domāju, ar. Es atbrīvošu. No mūsu veselīgajām, cerams, sirdsdarbību veicinošajām uzturībām. Trubas vēl vajadzēs? Trubas nevajadzēs vairāk. Nu, labi. Jo Ziemassvētkos man bija ļoti augsts, es uzvarēju. Ģimenes konkursu? Ģimenes konkursu. Kuram viss augstākais? Un es uzvarēju. Super. Ar lielu pārsvaru. Vecas māmiņas piedalījās. Jā, arī viņas es pārsītu. Inte, ko tu asins spiediens rāda? Cik liels spiediens ir tanī brīdī, kas sirds ir sarāvusies? Un cik tanī brīdī, kad ir atslābusi, risks ir liels, lielam spiedienam, protams. Zemam spiedienam, tu vari sliktāk jūsties, varbūt, jā, gribas kafiju. Dakter ir bēdīga, un? Lauris arī, un rezultāts ir? Pozitīvs. Jā! Pagad, tas ir kā? Labs. Cik ir? 130 uz 80, es tev teiktu, ka pozitīva stresa reakcija. Jā. Holesterīns, tas arī bieži vien tiek saistīts ar visām šīm lietām kopā. Mm-hmm. Kas tā zipa vēl? Holesterīnu skaitli? Nu, protams, ka ne. Cik vajag būt? 4, re? Tur ir viss kārtībā, vai ne? Mm-hmm. Varētu būt. Un tagad tulkojumu? Jā. Ko tas rāda, kas tas ir? Holesterīns palielināts. Holesterīns ir riska faktors sirds asinsvadu slimībām. Bet kas tas holesterīns ir? Tie ir tādi asins tauki, ja viņi ir pa daudz, asinīs, tad viņi ceļojot pa asins vadiem, saķep kopā, jā, un rada nosprostojumu. Jā. Nosprostojumu, kur tās asinis ķerās. Mm. Un tad var ieķerties arī asins šūnas un izveidoties trombs. Kad tad vīriem ir tās vislielākās sūdzības ar sirdi sākās? Nu, kad nāk pie tevis tā masveidā? Kāds es negribu teikt, ka sākās tās problēmas, bet nāk ap 40. Tas ir tāds. Tas, tad jau tā slavenā krīze jūs... nāk tur virsū. Krāsotie mati un vispār. Arī, arī, bet katrā ziņā kaut kas notiek, ka viņi sāk domāt pa savu sirdi. Ā, un tad... Jo Džudīte ir aizsūtījusi pie ārsta. Tā jaunā. Ļoti biežs variants. Jā? Jā, motīvs. Un kad jaunā. Tā jaunā, jaunā. Jaunā, pat tev ir kādas tur kaut kādas problēmas. Pajautājiet tur, ārā. Jā, mēs esam nonākuši līdz tiem 40 gadniekiem. Tad te jāsāk runāt par sirdi kā par vēl vienu orgānu, un proti jušanas orgānu. Un te es domāju, ka mēs četratā skaidrībā netiksim, tāpēc es iešu pakaļ vēl vienam viesim. Ved. Foršajai Silvijai. Mana mīļā meitene, nāc šur! Simoniņ baltu kafiju vienu atnes, ja?
Lūdzu, gurķis veselīgi, labi sirdi. Nu, ko tu maisies ar tiem saviem gurķiem? Lūdzu. Mēs sākām runāt par tiem 40 gadniekiem. Nu, kas tad tur īsti notiek tajā organismā? Un kāpēc tad rodās tā krīze tīri arī tajā domāšanas veidā? Katram cilvēkam tā identitātes krīze rodas dažādos vecumos, bet 40 gados ir bieži tā, ka cilvēks daudz sasniedzis profesionālajā karjerā un tad var pievērsties citām lietām, dzīves kvalitātes uzlabošanai. No, tev vajag to jauno meiteni un visu kaut ko. Kā? Nu, kuram? Citam vajag arī jaunu meiteni. Bet citam vajag, nu, teiksim, tā kā vajag pievērsties veselībai vairāk. Tu uz sirdi skaties arī kā uz jušanas centru, ja? Jā, bet nevelti, ja mēs klausamies, man sāp sirds vai man smagi uz sirds vai man ir salausta sirds. Mēs nedomājam, ka mūsu sūknis ir nedaudz sabojājies vai viņš nesūc asinis tā, kā gribētos. Mēs domājam kaut ko, kā mēs jūtamies, cik mums sāpīgi vai priecīgi ap sirdi. It kā skan vienkārši, bet ja kardiologs var izmērīt sirds ritmu, sirds dobumus, tad jūtu pasauli, cik mēs esam varbūt vīlušies vai varbūt dusmīgi, varbūt priecīgi, to izmērīt ļoti grūti un to var vienīgais pastāstīt. Bet ja cilvēks par kaut ko sadusmojas, nu mazums, viņš iebuksējies ar mašīnu, tagad sniegos netiek ārā, nu ko tad darīt? Ļaut var vaļu dusmām un es nezinu, izplosīties vai norīt? Tas ir ļoti svarīgs jautājums, ja, ja mēs norijam daudz jūtu un nepadalamies vai neizstāstam, ja, tad ir ļoti smagi uz sirds. Un tad mēs sakam, man ir smaga sirds, vai tad jāiet beigās pie kardiologa ar sāpēm sirdī. Vai aparāti arī spēja fiksēt tādas lietas? Zini, protams, tieši it kā, nu nē.